kad nepriekš un cenšās apsteigt visus. Dubli numur divi. Dubli numur. Gatavojam vēlreiz kokteili ar nosaukumu Bulvējs Grejpfrūts. Kokteils paredzēts visiem, kam garšo grejpfrūti, kam garšo kaut kas asāks un nedaudz salts vai plīkats. Tad, ko mēs darām vēlreiz? Atdzesēsim šeikaram metālu kolbu, lai kokteili būtu vēss un patīkās. Cik vēss? Ļoti vēss. Nu, mīt grādos mums. Cik grādi? Paldies. Paldies. Tātad, ko mēs darām? Mēs izmantojam svaigas bazilika lapas, lai piešķirtu kokteilim nedaudz dīvaināku garšu. Mēs stampājam viņas sausā veidā, lai piestiņa varētu labāk aizcert un samīcīt, jo, kad tur iekšā būs vēl šķidrums, tad ir iespēja, ka mēs nedabūjam visu laukā, visas eļļiņas un soliņas no bazilika labā. Tālāk mēs pievienojam grejpfrūtu sirupu monim. Pievienosim mēs... Pievienosim mēs 20 ml monim grejpfrūtu sirupu, jo viņš ir diezgan spēcīgs. Tāpēc nevajag ar viņu pārcensties. Tālāk, 10 ml laima kordiāls. Kāžojums. Kādu garšu viņš dos jūs kokteilu? Viņš dos nedaudz asāku un skābāku garšu, lai tas dzēriens kalpotu karstai vasaras dienai par atveldzes momentos pēc smaga skrējuma treniņa vai kaut kā tādu, lai var atvilkt telpu. Un mēs izmantosim arī granātābolu nektāru. Granātābolu nektārs būs vienīgais saldā sastāvdē šim kokteilu. Tāpēc mēs izmantosim 60 ml. Tik daudz! Tātad šo visu mēs vēlreiz ar piestiņu sastampājam. Bet, ko es aizmirstu? Jā, tu līdz būs vienu sekundi. Pievienojam klāt arī svaigu grejpfrūtu, lai no viņu miziņām mēs iegūtu ekstraktu un eļļiņas, kas ir nepieciešams, ko mēs nevaram iegūt no grejpfrūta sulas vai nektāra vai sīruma. Visu vēl kārtīgi sastampājam. Kādi iemesli dēļ jūs stampājat? Lai no grejpfrūta miziņām mēs iegūtu nepieciešamās ēteriskās eļļas. A kā jūs varat zināt, cik jums tieši daudz vajag ēteriskās eļļas? Tas īstenībā garšas tāds jautājums, kas Vai jūs domājat gaumes varbūt? Gaumes, nu tas ir tāds krieva teiciens, kur es tagad neteikšu. Es pat zinu, ka teikšu. Bet tagad mēs visu šo masu kopumu un sašeikosim vērtīgi. Jāsmaidi. Kāpēc jāsmaidi? Lai klientiem, skatītājiem būtu jautrāk mums vērot. Ar jūs skatītāji nav? Mēs izmantosim to pašu ledu, kas mums ir glāzē. Vienkārši ir trenvīti noliesim ūdeni. Tas jau nav ūdenējums. Tagad trenera un sieta palīdzību, lai piezumē netiek iekšā. Mēs kokteilu vajam iekšā glāzē. Smak? Dekorējam kokteili ar bazilika lapiņu. Ja man kolēģis man netraucē, būs bišķi tādā. Dekorējam mēs ar bazilika lapiņu. Ļoti skaisti, pievienojam sauriņu. Un kokteili ir tā. Varat nogaršot. Tātās dulais grejpfrūts. Galvenais, lai cilvēks nepavēģos. Galvenais, lai cilvēks. Par to nav garanti. Es tev kādi jūs. Man jau principā kaut kādās pateikt. Tā nedaudz nokavēja. Kaut gan jūs fonā varējāt redzēt manu darbu.